Paga, davai. Sākumā tu pasaki sakāmo visu savu. Karaši tā. Brālīt, es tev mīlu, bet es tev reāli sitīšu. Un kā nākamos es nominēju Māri Butkusu, Ediju Začu un Aleksandru Rebezovu. Reku ledus ir, jā? Un ejiet visi dirzi. Paldies tev, cukurīgi. Vai īstajā, cik traki? Vo, izstās, ka tev silti ir. Vispār tev atkārtot! Nav, cik traki, es tikai ledu sitāt pa pieri. Brālīt, bet es tev atpizdīšu.